Spoža uzstāšanās Amsterdamas Karaliskajā koncertgebau koncertzālē, koncertmeisteris aiziešana no darba, jaunas un jau ilgadējas sadarbības mūzikā. Tā īsumā var raksturot Sinfonietta Rīga 17. Sezonu, ko orķestris noslēdz 3. Jūnijā. Mūzika vienmēr cilvēku paciem mazliet ir zemes, tāpēc jau man laikam tomēr ir domāt un radusies. Koncerts ar Enzi Barāni šeit bija vienkārši viens no tādiem tiešām augstākiem lidojumiem orķestriem. Un man personīgi tā bija Romatelli video opera Index of Metals Liepājā. Tas tāds tiešām komplicēts darbs, ko varbūt vienreiz mūžā ir iespēja nospēlēt, bet tāpēc viņš ir arī īpaši atbildība un vērtība. Normunds Šnē ir diriģents, kurš prasmīgi spēja ieraudzīt, sadzirdēt un vienā programmā kopā izkārtot šķietami nesavienojamu mūziku, kas rada pārsteidzoši organiskus salikumus. Tā arī sezonas noslēguma koncertā orķestra skanējumā dzirdējām Jozefa Haidna, Konlona Nankārova un Pāvela Karmānova opusus. Mēs tā plānojam, vai šis noslēgums ir tāds tiešām tāds ar mērienu un dziļš un spošs, un koncerts ar savu dramaturģiju no tāda miera un laimes līdz tiešām dramatismam un traģismam. Tāda šodien dzīve laikam arī. Kulminācija bija Sergeja Prokofjeva otrais klavieru koncerts, kas ir viens no tehniski sarežģītākajiem uzdevumiem pianistiem. Ar teju pārpasaulīgu spēku un šodienu raksturojošu skarbumu to interpretēja Behzods Abdurainovs. Es vienmēr to salīdzinu ar Rahmaņinova 3. Klavieru koncertu. Domāju, ka Rahmaņinovs tur ļauj piedzīvot visas emocijas, ko vien cilvēkam iespējams piedzīvot, bet šajā Prokofjeva koncertā tas ir kaut kas vēl vairāk, vēl plašāks. Tur ir viss universums. Un kad blakus ir ļoti profesionāli mūziķi, kas spēlē ar atdevi, ir viegli interpretēt šo mūziku. Vasarā Sinfonietta Rīga paredzēta vairākas uzstāšanās, bet 18. Sezonas atklāšana ieplānota 22. Septembrī. Mēs skatāmies ar gaidām, bet arī ar bažām, jo tā situācija nav tik viegla mums, kā varbūt no malas izskatās, jo mums totāli trūkst naudiņas un nezinu, kas tur būs, tāpēc es daudz neko nevaru runāt par nākamo sezonu. Es ceru, ka viss notiks, kas ir ieplānots, bet par to sīkāk droši vien rudens pusē. Sinfonietta Rīga 17. Sezonas noslēguma koncertā klāt bija Anita Ašmena Vilsona un Mārtiņš Priekškalns, Latvijas televīzija.